Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlija 7. Nodaļā, kur sākot ar 36. Pantu, tā mēs lasam. Kāds farizejs lūdza Jēzu, lai viņš pie tā ēstu. Un farizeja namā iegājis, viņš apsēdās. Un redzi tajā pilsētā, kāda sieviete, kas bija grēciniece, uzzinājusi, ka viņš ir farizeja namā, atnesa alabastra trauciņu ar smaržīgu svaidāmo eļļu. Un nostājās aiz Jēzus, krita pie viņa kājām un raudādams sāka ar asarām slacīt viņa kājas un ar saviem matiem tā žāvēt. Tā skūpstīja viņa kājas un iezieda ar svaidāmo eļļu. Farizejs, kas bija viņu aicinājis to redzēdams, pie sevis noteica, ja šis cilvēks būtu pravietis, tad viņš pazītu gan, kas un kāda ir šī sieviete, kas viņam pieskars, jo tā ir grēciniece. Bet Jēzus vērsies pie viņu sacīja, Sīman, man tev kas sakāms. Un tas sacīja, saki, skolotāji. Kādam naudas aizdevējam bija divi parādnieki. Viens tam bija parādā 500 denāriju, otrs 50. Kad neviens no tiem nespēja parādu atdot, viņš abiem to atlaida. Kurš no tiem viņu vairāk mīlēs? Simons atbildēja, es domāju tas, kam tika vairāk atlaists. Jēzus sacīja, tu pareizi spriedi. Un pagriezies pret sievieti, viņš Simonim sacīja, vai redzi šo sievu. Es ienācu tavā namā, un tu man kāju mazgāšanai ūdeni nedevi. Bet viņa manas kājas ar asarām slacīja un ar matiem tās susināja. Tu mani nenoskūpstīji, bet viņa, kopš te esmu ienācis, nemitēja skūpstīt manas kājas. Manu galvu ar eļļu tu neesi svaidījis, bet viņa ar smaržīgo eļļu svaidīja manas kājas. Es tev saku, viņas daudzie grēki ir piedoti, jo viņā ir daudz mīlestības. Bet kam maz piedod, tas maz mīl. Un viņš tai sacīja, tavi grēki tev ir piedoti. Bet tie, kas bija pie galda savā starpā runāja, kas viņš tāds, ka pat grēkus piedod? Bet sievietē Jēzus vēlreiz sacīja, tava ticība tev ir izglābusi. Ej! Ar mieru. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūsu, ka Tava gara klātbūtnē mēs katrs varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlēsi sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pagājušā gadsimta pirmajā pusē viens no izcilākajiem tā laika teologiem, Dietrichs Bonhoeffers, savos darbos brīdināja no lētās žēlastības. Viņš rakstīja, ka žēlastība un piedošana ir evaņģēlija centrā, un tomēr mēs nedrīkstam to pārvērst par kaut ko lētu. Pārāk vieglu un līdz ar to nenozīmīgu. Kaut ko tādu, kas vairs reāli neietekmē mūsu dzīves, bet kļūst tikai par tādu vārdisku izkārtni, aiz kuras mēs aizsadzam nevēlēšanos iet grūto Kristus mācekļu ceļu. Bonhoeffers to runāja jau krietni sen. Un kopš tā laika viņam ir daudz piebalsotāji, ja tā drīkst teikt. Cilvēki, kur arī šodien diezgan dedzīgi sacītu, jā, viņam taisnība, Dieva žēlastība nedrīkst būt lēta, tāda viegli pieejama, jo lētas lietas cilvēku acīs ir nevērtīgas. Tām vairs nav spējas mūs motivēt uz rīcību. Mēs tās pieņemam par pašsaprotamām un līdz ar to tās mūs vairs neietekmē. Bonhoeffera spriedumiem var, protams, lielā mērā piekrist. Kristietība tiešām ļoti viegli var kļūt
par esošā lietu stāvokļa attaisnojumu, par tādu kā sevis mierināšanas un nekā nedarīšanas filozofiju. Nu, saka, ja mēs jau tāpat nevaram visus Dieva nosacījumus izpildīt, un ja mums tiek sacīts, ka Kristus to visu ir izdarījis mūsu vietā, tad patiešām mūsu vienīgais uzdevums ir vienkārši ticēt. Ticēt, ka ar mums viss būs kārtībā, par spīti tam, ka šobrīd nekas par to neliecina. Un kad mēs lasam šodienas pārdomu tekstu, kas patiesībā bija domāts vakardienai, tā sauktajai Marijas Magdalēnas dienai, kaut gan pēc mūsdienu pētnieku viedokļu domas par to, vai šeit aprakstītā sieviete tiešām ir Marija Magdalēna dalās. Šis pārdomu teksts tā vien liekas arī to apliecina. Tas, kurš ir daudz mīlējis, kurš ir reāli izrādījis savu padevību un uzticību Kristumu, tādos veidos, ka mums pat lasīt un dzirdēt to mazliet ir nērti, vai nekad mēs tā klausamies, kā viņa tur nemitējās pie Jēzus kājām ar savām asarām būt. Kad mēs to visu dzirdam, liekas, nu jā, tas ir, ko šis evaņģēlijs grib sacīt, ka tikai tad, ja tu ļoti, ļoti gribi un ļoti, ļoti centies, tu vari saņemt piedošanu. Un savukārt tas farizejs, kurš bija mazāk laipns pret kungu, kurš nav gribējis viņu iepriecināt ne ar ūdeni, ne smaržīgu eļļu, ne citiem laipnības apliecinājumiem, paliek tukšā. Un kāds ir secinājums? Secinājums apmēram tāds, kā pasaule mums apkārt to nemitīgi māca. Žēlastība nav lēta. Ja tu gribi saņemt Dievu piedošanu, tad bieži vien ir nepieciešams krietni vien papūlēties un patiešām pierādīt savu mīlestību vai lojalitāti vismaz. Žēlastību ir jāmāk iegūt. Un tomēr šovakar es jūs aicinu būsim ļoti uzmanīgi ar šiem saviem skaidrojumiem. Gan par Bonhoeffer, šo ideju par lēto žēlastību, gan arī par šodienas evaņģēlija fragmentu. Jo redziet, žēlastība, kura patiešām būtu jānopelna, ar lielāku vai mazāku mīlestību. Žēlastība, kas ir dārga tādā nozīmē, ka to ir grūti sasniegt vai grūti saņemt, nemaz nav žēlastība. Un to ir svarīgi godīgi un skaidri pateikt. Tā patiesībā ir jēdzienu pretruna, jo žēlastība tieši to arī nozīmē nepelnītu bez atlīdzības labvēlību. Žēlastība nozīmē kaut ko, kas mūs pārsteidz kā dāvana. Un līdz ar to žēlastība ir ne tikai lēta, viņa ir vēl vairāk, viņa ir vienmēr bez maksas. Vai arī tā nemaz nav žēlastība. Un tad jūs jautāsiet, nu jā, bet ko tad īsti domāja Bonhoeffers un kā mums saprast šo evaņģēlija fragmentu, kāpēc Jēzus saka, ka tam, kuram daudz ir piedots, tas arī daudz mīl. Un kāpēc sievietei, kura ir kalpojusi Kristum, tiek sacīts tev, tava grēki ir piedoti, bet farizejiem, kurš vienkārši ir baudījis Kristus klātbūtni mīlestā, nekas tāds netiek teikts. Un tad mēs nonākam līdz jautājumam, kas kristīgajā draudzē ir jāatkārto un jāskaidro aizvien no jauna. Lai mēs to ne tikai zinām ar prātu, bet izjūtam ar visu savu būtību un dzīvi. Proti piedošana un žēlastība, par kuru Kristus tik bieži runā, kuru viņš praktizē dažādās situācijās un ko mēs atrodam aprakstīt evaņģēlijos, ir svarīgi saprast, mīļie, ka šī žēlastība vienmēr ir instruments kāda daudz lielāka mērķa sasniegšanai. Žēlastība un piedošana nav pašmērķis, ar to nekas nebeidzas. Patiesībā tieši otrādi, žēlastība ir vien kā durvis, aiz kurām atveras viena cita pasaule. Un durvis ir radītas nevis tam, lai mēs līdz tām nonākuši pie tām arī paliktu, bet tās ir radītas tāpēc, lai caur tām mēs varētu nokļūt nākamajā telpā. Tāds ir durvju pastāvēšanas mērķis, ja tā var teikt.
Un līdz ar to ir vienmēr svarīgi to paturēt prātā, kāds ir žēlastības un piedošanas mērķis, par ko baznīcā tik bieži tiek runāts. Un atbildu šo jautājumu ir samērā skaidri. Šis mērķis ir viens vienīgs. Mērķis ir nevis pati piedošana un nevis pati žēlastība. Bet mērķis ir, piedodiet par šo vārdu, tuvība. Proti dzīvas, brīvas un pats galvenais tuvas attiecības ar otru. Un tas pieņēmums ir tāds, ka kaut kas šajās attiecībās ir nogājis greizi. Kaut kas ir tām izdarījis lielu postu. Un piedošana un žēlstība ir svarīgi instrumenti, kas palīdz novērst to, ka šīs attiecības izposta. Un ļauj atkal tās piedzīvot kā tuvas un mīlestības pilnas. Stāsti par to, ka mūsu reālajā dzīvē patiešām nav iespējams izvairīties no pilnīgi visiem pārpratumiem un no visām situācijām, kurās mēs savas attiecības un tuvību ar otru cilvēku kaut kā traumējam. Vēl smagāki, protams, ir brīži, kad attiecības un otrs cilvēks tiek apzināti upurēti kādām savām interesēm. Arī tā, jūs zināt, cilvēki mēdz darīt. Viņi ļoti labi zina, ka viņi nodarīs otram sāpes, un tomēr viņi to dara, jo viņiem kaut kādā citā jomā tas ir izdevīgi. Bībeles valodā to tad mēs saucam par grēku. Pie tam mēs varam grēkot gan pret cilvēkiem, sagraujot attiecības ar cilvēkiem, gan arī pret Dievu. Un abos gadījumos vārda nozīme ir viena un tā pati, ka mēs attiecības un tuvību ziedojam kāda cita mērķa labā. Parasti tā ir kāda sautīga lieta, bauda, izdevīgums. Un tās dēļ mēs tad esam bijuši gatavi nodarīt sāpes citiem. Un redziet, tad, kad tas ir noticis, kad kāda mūsu rīcība vai tās trūkums ir nesis vienpusīgu un bieži vien iluzoru izdevīgumu mums uz otras puses rēķina, tad ir tā, ka šī lieta, šis notikums nostājas starp mums. Jo uzticība ir iedragāta, vai varbūt pat pilnīgi zaudēta, un tuvums vairs nav tā viegli un brīvi iespējams. Mēs jau varbūt turpinām sarunāties ar to cilvēku, bet kaut kā mēs līdz galam vairs negribam atvērties. Bet tieši tas, starp citu, ir radīšanas lielākais mērķis. Dievs iecer radīt dažādas būtnes, kas tomēr veidotu vienotu veselumu tieši caur to, ka viņām ir ciešas, tuvas, mīlestības pilnas attiecības. Un tas ir iemesls, kādēļ Bībeles valodā mēs runājam par to, ka grēks, proti šis ļaunums pret otru, ir tas, kas sagrauj šo Dieva sākotnējo ieceru. Mūsu attiecības izirst. Mēs tās samainam pret īslaicīgiem ieguvumiem. Un beigu beigās mēs esam vieni ar to, ko esam ieguvuši, aizvien nabagāki un tukšāki. Un šādā nozīmē tā ir galvenā problēma, kas cilvēkam ir jārisina. Un jautājums ir, ko tad darīt, tad, kad šādas attiecības ir iedragātas vai sagrautas? Nu, ja tu esi kaut ko paņēmis vai nozadzis, no tu vismaz var mēģināt atdot. Bet ko darīt ar tādām lietām kā apkaunojumu, nodevības sajūtu? Ko darīt ar to, ka tu esi otru pazemojis? To nevar tā vienkārši padarīt par nebijušu. Lai ko tu tagad darītu, tas otra cilvēka labo slavu vairs viņam īsti nevar atdot. Pat ja fiziskais kaitējums tiek kaut kā kompensēts, tur pāri paliek šīs sadragātā, salaustā sirds, tur ir emocionāls ievainojums, tur ir pārrauta šī uzticības saite. Un te ir tā vieta, kur evaņģēlijs runā par žēlstību un piedošanu. Un tie ir milzīgi lieli vārdi. Jo piedošana un žēlastība nozīmē, ka tu vienlaikus atzīst, ka ir problēma, ka tas, kas notika, nebija labi. Un vienlaikus tu izdari izvēli neuzturēt bezgalīgi pārmetums un distanci, bet atraisīt, atlaist, norakstīt iegūto zaudējumus un par spīti visam mēģināt likt jaunus pamatus.
sākt kaut ko no sākuma. Un šo ir svarīgi saprast. Evaņģēlija izpratnē žēlstība tiek izrādīta vai dota nevis tāpēc, ka viss ir kārtībā, bet tieši tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā vispār var kaut ko sākt, sakārtot. Un tieši šādā nozīmē žēlstība vienmēr ir nepelnīta, vai, kā jau sacītā, nemaz nav žēlstība. Jo, ja tu otram cilvēkam dodi to, kas viņam pienākas, nu tad jau viss ir kārtībā. Tu vispirms gaidi, lai viņš no savas puses visu sakārto, es nezinu kā, bet visu vērš par labu, un tad es viņam piedošu. Tad jau tev vairs nav ko piedot, ja viņš visu ir izdarījis un vērsts par labu. Piedot vajag to, ko citādi nemaz nevar atlaist. Piedot vajag tieši tāpēc, ka kaut kas ļoti, ļoti nav kārtībā. Un Jēzus mācīja, ka tieši šādi Dievs rīkojas attiecībā pret cilvēkiem. Dievs neprasa mums vispirms visu sakārtot un izlabot, lai pēc tam vienkārši pasludinātu to, kas jau tāpat tad būtu acīm redzams, ka mēs esam sasnieguši pilnību. Tā vietā Dievs pastiep roku pretī arī pašam nepilnīgākajam. Un šīs durvis ved uz attiecību atjaunošanu. Un šī attiecība atjaunošana ir pirmais priekšnoteikums, lai notikušās sekas varētu tikt pilnībā atrisinātas un noliedzinātas. Tikai mēs kopā varam tam visam, kas ir bijis, tikt pāri. Un tad atļaujiet man jautāt, kas te īsti var būt vai nebūt lēts. Un ko īsti mums māca notikums ar sievieti farizeja namā? Un tā atbilde atkal ir pārsteidzoša un reizē pašsaprotama. Lētu žēlstību no dārgās žēlstības atšķir nevis pati žēlstība, bet to atšķir mūsu attieksmi pret to. Proti attiecību atjaunošanai, kas ir īstais mērķis, kā es jums sacīju. Attiecību atjaunošanai ir vajadzīga ne tikai piedošana, tur ir vajadzīga arī nožēla. Runa nav par kādām īpašām emocijām, bet par to vienkāršo faktu, ka cilvēkam ir jāgrib veidot attiecības, lai tās tiešām veidotos. Un ja kāds tev ir pagriezis muguru, viņam ir jāpagriežas atpakaļ, ja mēs gribam attiecības turpināt. Kā jau norāda latviešu valodā šo vārdu sakne, abiem diviem ir jābūt žēl, ka attiecības ir pārtrūkušas. Gan tam, kurš nožēlo to, ko viņš ir izdarījis, un meklē ceļu atpakaļ. Gan arī tam, kurš pažēlo šo vainīgo un nepārmet viņam, tāpēc, ka viņam ir žēl, ka šīs attiecības iet bojā. Respektīvi, abiem diviem ir jāgrib darīt viss iespējamais, lai situāciju labotu. Tad to var izdarīt. Un lūk, tieši šajā punktā mēs visi esam bieži vien ļoti pavirši. Tad, kad mēs sajūtamies nelāgi Dievu priekšā, ka mēs esam kaut ko izdarījuši, mēs parasti vispirms baidāmies par sekām. Mēs ļoti baidamies, ka kāds varētu uzzināt, par kādām no mūsu vājībām vai pārkāpumiem mēs baidamies no bieži vien pieminētā Dieva soda un dusmām, kas varētu mūs skart. Un ja mēs esam godīgi, tad bieži vien tas ir galvenais iemesls, kādēļ mēs meklējam piedošanu. Mēs negribam, ka mums klātos slikti. Bet vai jūs jūtat atšķirību? Jo šajā gadījumā piedošana man ir vajadzīga tāpēc, lai Dievs beidzot liktos mierā par to, ko es esmu izdarījis, par šo manu grēku. Lai viņš liktos mierā, lai man nevajadzētu baidīties, ka viņš tūlīt nāks un piespiedīs mani konfrontēties ar sevi un šo situāciju. Vai jūs saprotat, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka piedošana man ir vajadzīga, lai tiktu vaļā no Dieva. Lai tiktu vaļā no viņa šīs intereses par to, ko es esmu izdarījis. Un tad es esmu priecīgs dzirdēt, ka piedošana tas nozīmē, ka Dievs vairs nepievērsīs uzmanību maniem grēkiem, cik labi. Viņš nepievērsīs uzmanību man, es nepievērsīšu uzmanību viņam, un man nevajadzēs vairs domāt par dusmām
vai sodu, vai sakām. Un tieši šis ir tas brīdis, kad piedošana kļūst par pašmērķi. Dīvainā kārtā. Šeit žēlstība kļūst par līdzekli, kā nevis veidot, bet taisni neveidot vairs tālāk nopietnas attiecības ar Dievu. Jo piedodiet, viss taču ir piedots, viss ir kārtībā. Man nav vairs par to jādomā un jāuztrauc. Un tieši šajā kontekstā tā kļūst lēta, proti nevērtīga. Tā ir tukša, iluzora. Tā pat īstenībā nav cienīga šo vārdu nest. Jo no otras puses žēlastība vienmēr ir dārga. Nē, nevis tam, kas viņu saņem. Tas ir, ko mēs esam pieraduši domāt. Mums ir ļoti, ļoti jāpielūdzās. No tad varbūt mūs apžēlos. Nē. Žēlastība ir vienmēr bez maksas. Bet tā vienmēr ir ļoti dārga. Nevis tam, kas to saņem, bet tam, kas to sniedz. Lūk, tam žēlastība ir dārga. Jo piedot otram nekad nav viegli. Un izņemot, ja tev tiešām nav ko piedot, un tu esi visu sadomājis. Bet patiesību sakot, piedot vienmēr ir grūti. Bet šī dārgā piedošana var būt ļoti lēta mūsu acīs. Un tas notiek tad, kad mums nemaz nav īsta mērķa šīs attiecības atjaunot. Kad mēs vienkārši gribam, lai tas otrs liek mūs mierā ar savām pretenzijām uz atriebību un atmaksu un taisnīgumu. Lūk, tieši par to runā Bonhoeffers, par to runā šī evaņģēlija vieta. Tā runā par situācijām, kurās mēs, tā vietā, lai gribētu šīs attiecības atjaunot, gribam no tām tikt beidzot vaļā. Tas, kas tur patiesībā notika farizēja namā, bija kaut kas ļoti interesants. Mēs varbūt tā nesaprotam, ka pēkšņi Jēzus uzaicinājis pie sevis. Visticamāk, tas bija tā saucamais sabata mielasts, kas nozīmē, ka viņi noteikti bija tikušies šajā svētajā dienā vispirms sinagogā. Tur droši vien, visticamāk, Jēzus bija sacījis kādu uzrunu, un pēc šī dievkalpojuma, ja tā var sacīt sinagogas vecākais vai draudzes priekšnieks, kā mēs viņu sauktu, uzaicina šo ļoti interesanto sludinātāju pie sevis uz mājām, nu, lai vēl mazliet pakavētos viņa kompānijā un varētu viņu mazliet izjautāt. Un tur, viņiem pie galda sēžot un lielas lietas apspriežot, mēs lasam nāk šī sieviete. Viņa šajā namā varēja tik mērtiecīgi ienākt tikai tad, ja viņa bija jau iepriekš dzirdējusi Jēzus sludināšanu. Tāpēc viņa zināja, ka ir vērts nākt, un tāpēc viņai gribējās nākt. Viņa jau noteikti bija dzirdējusi par lielo Dieva dāvanu, kur Jēzus nemitīgi apliecināja par šo piedošanu, kas ir dota visiem cilvēkiem. Ka Dievs patiešām nav atriebīgs. Viņš tiek sev pāri, viņš dod mums iespēju. Un tad jums ir jāsaprot, ka viņa nāk pie Jēzus nevis tāpēc, lai izlūktos beidzot žēlstību. Bet viņa nāk tāpēc, ka viņa sirds ir pilna. Viņa nāk, lai pateiktos par to, ko viņa ir piedzīvojusi. Jo šī cilvēka sacītajā viņa ir sadzirdējusi kaut ko tādu, kas viņu ir sakustinājis līdz sirdziļumiem. Un, protams, jā, viņa sajūta līdz sirdziļumiem arī patiesu nožēlu. Viņa apzinās, ka viņas dzīve neatbilst lielajiem standartiem. Viņa apzinās, ka īstenībā daudz, kas ir bijis nepareizi, daudz, kam ir jātop piedotam. Tā ir ļoti neparasta lieta, ko viņa bija dzirdējusi, ka Dievs dāvina šo iespēju sākt visu no sākuma. Viņa tam nespēja īsti noticēt, un reizē grib tam ticēt. Viņa nāk, lai vēlreiz redzētu Jēzu. Un turpretī šis farizējs, turpretī jūtas pietiekam labs, viņš ir taisns cilvēks, savā dzīvē neko jau tādu briesmīgu nav darījis, vai ne? Dievam nav īsti pamata uz viņu būt dusmīgam, un līdz ar to vārdi par žēlastību viņam ir drīzāk tādu teorētisku diskusiju objekts. Viņš ir aicinājis Jēzu savā namā, lai pārunātu no rīta dzirdēto, no tāda distancēta, abstrakta viedokļa, nu kā tad tur īstenībā ir ar šīm lietām. Un tāpēc, protams, ka viņam nav nekādas īpašas vēlēšanās
tuvoties Jēzum, kaut kā īpaši ar viņu iedraudzēties, kaut kā izrādīt viņam savu laipnību. Farizējs ir pieklājīgs, bet ne vairāk. Viņš nemēģina būt Jēzus draugs. Kur nu vēl māciklis, kur nu vēl sekotājs? Bet šī sieviete pārkāp visas iespējamās normas, lai izrādītu savu pieķeršanos. Un tad Jēzus viņu ieraudzīdams saka vēlreiz viņai, tev tavi grēki ir piedoti. Tas, kas tur ir noticis no rīta, viņa dzirdējusi Jēzus uzrunu visiem. Viņa dzirdēja šo pasludinājumu, kā attiecināt uz visiem cilvēkiem. Bet tagad viņa to dzird kā personiski sev sacītus vārdus. Un cik mēs varam nojaust tieši tas, dziedina viņas dvēseli līdz galam. No šejienes arī paradums mūsu dievkalpojumos vienmēr sākt ar to, ka sākumā ir grēksūdze, un kā jūs zināt, tur ir tāds vispārējais grēku piedošanas pasludinājums visiem, kas esam klāt, kas gribam šo žēlstību saņemt. Bet tā, ka mēs nākam pie svētā vakarēdiena, tad pirms mēs saņemam Kristus miesu un asins, mums vēlreiz tiek dots šis personiskais apliecinājums, uzliekot roku uz galvas ar šo fizisko pieskārienu, lai mēs zinātu arī tev, arī man, nepārprotami arī man. Šī žēlstība un piedošana ir dota. Tāpēc tas, kurš ļoti cīnās par to, lai žēlstība būtu dārga. Tāds cilvēks, lai nepārmet Jēzumu vai kādam, kas viņa vārdā sludina, ka tas zaimo Dievu ar to, ka pārāk viegli dāvina piedošanu visādiem, kas te nāk, bet tā vietā, lai saprot, ka žēlistība vienmēr ir bez maksas. Bet tas dārgums vai lētums ir mūsu sirdī. Ieskaties pats savā sirdī, cik tad liela ir vēlēšanā šo žēlistību saņemt. Jo dārgu to padara nevis maksa, kas mums būtu jāmaksā, bet tā vērtība, ka šai žēlistībai un piedošanai ir mūsu acīs. Un tā vērtība ir atkarīga no tā, ko mēs gribam ar to darīt. Tas, kurš vēlas ar Dievu būt kopā, novērtē, cik liela ir šī dāvana, cik vērtīga ir šī iespēja, ka mēs tā varam vienkārši atnākt un neskatoties uz visām savām nepilnībām, saskarties ar to, kas ir visas esības pamats. Tam, kuram Dievs ir vienaldzīgs, protams, arī būs pilnīgi vienalga, ka kāds tur runā par to, ka Dievs piedod. Nu, tieši tāpat tas ir cilvēku attiecībās, vai ne? Ja tev ir vienalga, tad īstenībā tev ir tiešām vienalga, vai tas otrs tev piedod vai nepiedod, jo tev ir vienalga. Līdz ar to tas praktiskais ierosinājums te ir viens vienīgs. Kad mēs dzirdam vai runājam par Dievu žēlstību, mums ir vērts vienmēr atcerēties tās mērķi. Žēlstības mērķis ir atjaunot tuvību ar Dievu. Varbūt šī apziņa var likt mums uz mirkli aizdomāties par to patiešām grandiozo mērogu, kas ir likts mūsu priekšā. Tad mēs sāksim novērtēt šo piedošanu ar jaunām acīm. Te nav runa par to, ka mēs beidzot visu atrisinām. Te ir runa, ka mums šodien un šajā brīdī ir iespējams sasniegt jaunu dziļumu un tuvumu ar to, kas mūs nes un kas mūs ir radījis. Un tad mēs saprotam, ka tā ir bezgalīgi vērtīga lieta. Mums par to nav daudz jāmaksā. Tā mums tiek dota bez maksas. Bet tā ir vērtīga tāpēc, ka tā ir spējīga mūs izglābt. Un tad, kad mēs to saprotam, tad jau notiek ar mums tāpat kā ar šo sievieti. Tad ir tā, ka mēs vienkārši gribam būt pateicīgi. Mēs spēkšņi esam pārņemti ar to, ko esam piedzīvojuši. Mums ir priecīgi un viegli. Un mēs gribam nākt un vēlreiz baudīt tā klātbūtni, kurš mums šo žēlstību un piedošanu ir devis. Āmen.